Re, viss ēters ir te! Jau drīz būs albums, bet vēl pirms tam tieši šodien klajā nāk... Nē, sajaucu. Drīz būs koncerts. Koncerts drīz būs, bet albums nāk klajā šodien. Tāda paša nosaukuma – Savvaļas pusē. Aminats jaunākais veikums tas ir. Un jā, 4. augustā Andreja Ostas kvartālā vasaras skatuvē viņa uzstāsies ar savu solo koncertu. Tomēr dziesmu tapšana nav bijusi, tikai tāds solo darbs tieši gluži pretēji. Dažas dziesmas ir radītas dziesmu rakstīšanas nometnē, pieaicinot dažādas talantīgas mākslinieks. Un Aminats arī pie mums un arī Kristaps Sēri. Viens no talantīgajiem pieaicinātajiem. Labrīt. Kalendāri mēs tiekamies, var teikt, tādā pašā vasaras viducī. Kādas tev sajūtas vispār? Tas ir viducis, izskaņa, varbūt sākums tikai, ņemot vairāk tos lielos notikumus, albums, koncertu priekšā? Nu, man ir sajūta, ka tagad ir tikai vasaras sākums kaut kāds, jo to tikko tiešām pabeidzām nodevām albumu. Šodien viņš iznāk ārā, un tas ir tāds sākums beidzot. Un jā, mēs ļoti cītīgi visi strādājām, mums forša komanda bija savākta, un Kristaps Ērgus ir viens no pieaicinātiem dziesmu autoriem. Arī tai dziesmai, ko mēs šodien jums dziedāsim un spēlēsim. Bet es saprotu, tā bija neparasta pieeja, jo tev tomēr tās solo lietas vienmēr bijušas sakomponē mūziku priekš citiem reizēm priekš sevis arī izpilde, bet tādā nometnē saorganizējot dažādus prātus, dažādus rakursus, dažādus skatījumus, gaumes varbūt atšķirīgas vai gaume tomēr pielasītā, lai sakrīta tā vējokā tur bija? Patiesībā mums visiem, man liekas, bija dažādas gan gaumes, gan kaut kāds veids, kā mēs rakstam dziesmas, un tāpēc tas bija ļoti interesanti, jo mums nometnē piedalījies gan Ansis, gan Bū, gan Mikus Frišvelds, un nu, tiešām ļoti, ļoti dažādi mākslinieki, Māra Upmana Holšteina. Katram sava pieeja, un tas bija ļoti, ļoti interesanti. Un, man liekas, tavs rokraksts, kā iet kopā ar Aminatas rokrakstu? Man liekas, ka mēs labi sapratāmies. Kā jau Aminata teica, bija tāds interesants process. Tās bija vairākas dienas, kur mēs visi tikāmies pie DJ Rudas studijā. Un tur mēs tā kā tāds bitītis vienkārši skraidījām pa to studiju un viens ar otru strādājām. Un, tas bija tāds, jā, ļoti labs tāds sinerģisks process. Bet bija mērķis jau, tā ka 5 dziesmas vajag? Vai bija, nu, kā būs, varbūt uzradām vienu labu, i tā būs jau labi, jā. Varbūt vajag 15, no tas 5 konkurents. Nu, man liekas, katrs vienkārši centās izdarīt to labāko, bet nebija tāds kaut kāds uzstādījums. Mēs visi jutāmies ļoti brīvi, man liekas, un tiešām mums nebija kaut kādi pat kaut kādas references pat nebija, jo parasti tu atnāc uz nometnēm, tev uzliek dziesmu, ka es gribu šitādu un šitādu, un šajā nometnē mums kaut kā tā nebija, pat es vienkārši nolēmām ai rakstīt, kas jums sanāca. Sanāca ļoti labi. Sanāca labi, par to ir tiešām prieks, bet augusta sākuma arī koncerts ir gaidāms. Pilsēta ielās redz plakātus, redz arī kampaņu, kas šos koncertus sludina. Ar kādām emocijām un sajūtām gaida? Satraukums, jo tiešām ir pagājis laiciņš, kopš man bija savs solo koncerts, un šis būs tāds liels notikums priekš mani šovasar. Mēs gatavojamies, jau mēģinām ar grupu, tur gaismas skatuvē. Uz kādas emocionālās nodas būs koncerts? Nu tāds... Bez saļām acīm, jācer. Jā, es domāju, būs... bišķiņ sentiments tur būs tomēr, jo tas ir nu, tāds sirdsdarbs tiešām. Un, bet būs arī... Tie ir svētki un jāsvin. Jā. Nu ko, es domāju, ka šo svētku priekšskani mēs varam lūgt arī jums šodien. Tā būs dziesma, kurai arī varbūt ir savs stāsts, kaut kādas radīšanas fabula, ko ir vērts iezīmēt skatītājiem. Starp citu, šī ir pirmā dziesma, kurai es neesmu autors, bet es viņu dziedu. Kristaps ir autors, Bū, Mikus Frišvelds un DJ Rūda. Un sanāca tā, ka sākumā šī dziesma tika rakstīta tikai man, bet laika taupīšanas dēļ mēs neierakstījām manu vokālu pilnībā un atstājām Bū vokālu. Un tagad mēs klausīšanās sesijā klausījāmies to dziesmu, sapratām, ka vispār mums baigi labi skan kopā ar Bū. Šodien, diemžēl, es vieni pati dziedāšu, bet albumā tā dziesma būs dzirdama duetā. Lūdzu. Lūdzu. No kafijas krūzes uzlēca saule, vasara sākas, ir darbdienas cauri, skaļāk aiz logas skan putnu balsis, man šodien ar jūru vēl jādio valsis, pilsēta sirdī, trotuārs vārās,
ātrāk ar vēju no pilsētas ārā. Nekad un nekad es vairs negribu ziemu, nevienu, nevienu. Kur es iešu, kad mana vasara cauri, es lidošu tur, kur aizlido saule. Es iešu, kad mana vasara cauri, es lidošu tur, kur aizlido saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Saurietā silda, pludmales smiltis, kristāla glāze, devītais vilnis. Kautrīgi sārdama saule krīt jūrā, bet es viņu nelaižu vaļā. Jo vasara sākas, bet tūlīt būs cauri, mati pinas bīdēs man kā vidēņa augi. Ūdens zāles pret stresu ir te, smiltīs pie jūras un nirstot zem ūdens un metot kūleņus. Un es gribu mūžam to sajūtu noturēt. Vasara cauri, es lidošu tur, kur aizlido saule. Es iešu, kad mana vasara cauri, es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule. Kur saule, kur saule, kur saule. Es lidošu tur, kur aizlido saule.